Lielbritānijā reģistrējušies gandrīz 140 tūkstoši Latvijas valsts piedarīgo, kas ir nedaudz virs 7% no Latvijas iedzīvotāju skaita. Taču, ja Latvijā iedzīvotājs apkalpo 29 pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes nodaļas, tad Lielbritānijā ir tikai viena konsulārā nodaļa Londonā. Tiem, kuriem beidzas persona apliecinoša dokumentu derīguma termiņš, nākas vai nu steidzami lidot uz Latviju, vai censties laicīgi pieteikties uz pieņemšanu Londonā. Bija jāveic pasu atjaunošana vai pasu noformēšana. Man likās šis process tāds diezgan sarežģīts. Es padalījos ar šo pieredzi ar saviem kolēģiem un biedriem, un tad Ziguds man teica arī kaut ko līdzīgi, ka viņa ģimenē ir bijusi vajadzība nomainīt pasi un arī tur saskāries ar lietām, kas, teiksim tā, nebija sliktas, bet, teiksim, bija diezgan komplicēts vai sarežģīts. Un nonācām pie secinājuma, kad darētu noskaidrot citu Latvijas diasporas pārstāvju viedokli šajā jautājumā, jo ne jau 3 vai 4 cilvēku personīgā pieredze ir noteicošais. Aptaujā piedalījās 168 Lielbritānijā dzīvojušie latvieši, 56% atzīstot, ka nācies doties uz Latviju mainīt pasi. Mainot pasi Londonā, ceturtajai daļai pieredze ir pozitīva, tomēr 29% vērtē negatīvu tieši pašu pieteikšanās procesu, 14% nav apmierināti ar izmaksām, bet 10% ar laika, patēriņu un ceļu izdevumiem, taču 11% slavēja personāla attieksmi. Salīdzinājumam, Lielbritānijas pilsoņi savas britu pases atjaunošanai var pieteikties tiešsaistē. To var izdarīt online, aizejot uz valsts galveno mājaslapu un aizņem kaut kur no 5 līdz 10 minūtēm. Cilvēkam tiek uzdoti pavisam vienkārši jautājumi, personīgas detaļas un tā tālāk. Viss tā informācija tiek ievadīta formā. Tad tev vienkārši jānosūta sava vecā pase pa pastu. Viņi jau salīdzina to pasi ar tām detaļām, ko tu esi online ievadījis. Viņi salīdzina arī to bildi, ko tu esi aizsūtījis digitāli, vai tā bildi sakrīt ar to bildi, kas ir pasē. Un tad jau divu, trīs nedēļu laikā tiek izstrādāt jaunā pase un atsūtīt tev pa pastu. Būtu lētāk, jā. Aptaujas veicēji aicina arī Latviju pievienoties tādām valstīm kā Igaunija un Lielbritānija, kas izmanto inovatīvas digitālas risinājumus pasu atjaunošanai. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.